Uzņēmums Best Version vērsās Daugavpils pašvaldībā ar priekšlikumu organizēt Rugiļu katlona teritorijā veiku parku, lai nodarbotos ar veikbordu. Tas ir ekstrēms sporta veids, kas apvieno ūdens slēpošanu, akrobātiku, lekšanu ar ūdens slēpēm izmantošanu, snowboardu, skateboardu un surfošanu. Šodien šis sporta veids un atpūtas veids strauji attīstās Eiropā. Lai izveidotu veiku parku, uzņēmēji gatavojas īrēt no pašvaldības 8000 kvadrātmetrus no ūdens tilpnes un piekrastes zoni 10 000 kvadrātmetru platībā. Tur tiks izbūvēti īpaši torņi, uzstieptas troses 250 metru garumā, uzstādītas rampas, nojumes, lai uzglabātu aprīkojumu, batuti ar tīklu, kā arī būs izveidota grila zona ar galdiņiem un soliem. Tas nozīmē, ka pilsētā var parādīties vēl viena atpūtas vieta. Pašvaldības deputāti atbalstīja ieceri izveidot veika parku. Tagad saskaņā ar likumu tiks organizēta izsole par tiesībām nomāt daļu no Rugiļu katlovāna teritorijas.